šovakar raidījumā remontē Līvānu pilsētas strūklaku. Līvānieši pārgājienā izzina pilsētas vēsturi. Pie Līvānu novada kultūras centra ierasto ūdenšķalu vietā kūp putekļi. Strūklaka, kas jau 8 gadus priecējusi gan līvāniešus, gan pilsētas viesus, tiek remontēta. Darbus veic CIA Jēkabpils PMK, tas pats uzņēmums, kas strūklaku būvēja. Tagad paredzēta jaunas hidroizolācijas ieklāšana, kā arī sienas un grīdas flīžu atjaunošana. Strūklakas mehānisms netiks mainīts. Strūklakas tehnoloģija pārbūves darbi šī līguma ietvaros nav paredzēti. Tātad granīta maliņas apgaismojums pati strūklaka viss paliek kā bijis. Vides objekta izskats gan nedaudz mainīsies, jo būs citādāka flīžu krāsa. Ja iepriekš tās bija baltas, tad jaunās spāņu mozaīkas flīzes būs zilā tonī. Šajās dienās darbi notiek agri no rītiem un vakaros, jo pa dienu ir pārāk liels karstums. Šobrīd esošā gaisa temperatūra nedaudz apgrūtina tieši virsmas sagatavošanu. Tāpēc nedaudz koriģējam darbības laiku, lai uzklātie materiāli netiek tiešā saules staru ietekmē. Līvānu strūklakas dizaina autors ir Dzintars Bernhards. Tā tika uzbūvēta 2015. Gadā un svinīgi atklāta 2016. Gada pilsētas svētku laikā, reizē ar 3 rekonstruētiem skvēriem. Visu šo objektu būvniecības kopējās izmaksas bija 133 000 eiro. 8 gadu laikā strūklaka jau ir kļuvusi par iecienītu vides elementu. Līvāna strūklaka ir viena no manām vismīļākajām Līvānu vietām. Man ļoti pietrūkst, ka viņas vēl nav, bet cerību vieši tas, ka viņu remontē. Un tos mēnešus, kamēr kaut kas pietrūkst, tad dzīvība. Vispār mēs tikai pirms 2 gadiem pārcēlāmies uz Līvāniem. Un tā strūklaka man šeit radīja tāda kā ārzemes sajūta, ka es būtu tik atbraukusi uz ārzemē. Jā, ļoti skaista. Ceru, ka būs skaista, kad atjaunos. Lai gan kopš strūklakas atklāšanas ir pagājuši tikai 8 gadi, uzņēmumā CIA Jēkabpils PMK uzsver, ka objektam bija 5 gadu garantija. Tātad garantijas laiks ir pārsniegts. Ņemot vērā, ka strūklakas ārējie apdares materiāli ir pakļauti laikapstākļu un tekoša ūdens ietekmei, esot normāli, ka pēc 8 gadiem tie jāmaina. Pirms remonta sākuma mozaīkas flīzes bija bojātas, netīras un dažviet izdrupušas. Strūklakas remonts ir jāpabeidz līdz Līvānu pilsētas svētkiem 19. Jūlijam, un būvnieks pauž viedokli, ka darbus izdosies paspēt līdz norādītajam termiņam. Atjaunošanas darbu kopējās izmaksas ir vairāk nekā 24 000 eiro, ieskaitot PVN. Grupiņai līvāniešu 30 grādu karstums nebija šķērslis, lai iepazītu tuvāk savu pilsētu, dodoties izzinošā pārgājienā. Novadpētnieks un vēstures entuziasts Kārlis Bogdāns dalībniekus veda pa dažādām Līvānu vietām, stāstot par ēku un citu objektu vēsturi. Stāstījumu papildināja veco fotogrāfiju apskate. Vislielākā interese bija par Līvānu stikla fabriku, tādēļ arī maršruts veda pa kādreizējās ražotnes atrašanās vietām. Dzelzceļa apkārtnē meklējami stikla fabrikas pirmsākumi. 1887. Gadā ražotni nodibināja Dinaburgas tirgotājs Julius Foges. 1907. Gadā blakus stikla fabrikai tika atvērta korķu fabrika. Pēc tam uzcēla arī izolācijas materiālu fabriku. Te bija štura bija korķu, tas izolācijas materiāli no korķa koka, kas palika no korķiem, kad gatavoja. Tur bija korķus gatavoja, tur 60 mašīnas automātiskas. Dažas ēkas joprojām ir saglabājušās. Netālu atrastas arī vēsturiskās liecības. Tas ir 100 gadi noguldējuši korķiši zemē, un viņi ir saglabājušies pat uzraksti visi viņi. Tas ir, kad ārsties laukuma rekonstruēja atrasti tur viņi. O, te ir, kā saka, pudelēm. Tot, virsū te līksna, vēl tur viņi gatavoja pudeli un korķi. Nu, produkcijas vēl tikai, ne tikai pudeles, tur viņi taisīja tāds mazas pudelītes, gan glāzītes. Tā ir korķu fabrika un tā stiklnieku fabrika, te viens kursinis. Šobrīd tajā vietā atrodas Līvānu evaņģēliska luteriskā baznīca, kas uzcelta 1932. Gadā. Arī divnama apkārtnē bijusi fabrikas teritorija, tādēļ arī stacijas laukuma pārbūves laikā tika atrasti korķi un stikla lauskas. Pārgājiena dalībnieki apmeklēja arī Līvānu stikla fabrikas teritoriju Zaļā ielā. Jaunas zināšanas pasākumā ieguva ne tikai jaunie līvānieši, bet arī tie, kuri Līvānus par savām mājām sauc jau daudzus gadus.
dzīvoju Līvānos, bet tas viss nebija zināma tā vēsture. Līvānos dzīvoju no 71. gada. Tā kā es esmu iebraucējusi, esmu ieprecējusies šeit, tāpēc es uzskatu, ka tas bija ļoti vispār izzinoši un patīkami uzzināt kaut ko vairāk par līvāniem. Un vadītājs ļoti jauki visu stāsta, visu saprotam un bildes vēl parāda, tā kā man jā, patīk. Izzinošais pārgājiens bija viena no aktivitātēm biedrības Baltā māja īstenotajā projektā par mums, par latgaliešiem. Saistībā ar remontdarbiem līdz 2. jūlijam ir slēgta Kuģu iela Jēkabpilī, posmā no Iekšpagalma Rīgas ielā 150 līdz Rīgas ielai. Ierobežojumi nepieciešami, jo tiek labots bojājums kanalizācijas sistēmā, ir iesādusies kanalizācijas aka. Vienlaikus tiek mainīts vecā ūdensvada posms aptuveni 6 metru garā posmā. Darbus veic SIA Jēkabpils ūdens. Jēkabpils novada iedzīvotājiem ir iespēja saņemt līdzfinansējumu nekustamā īpašuma pieslēgšanai centralizētajai kanalizācijas un ūdensapgādes sistēmai. Pašvaldības līdzfinansējums tiek noteikts 50% apmērā, bet ne vairāk kā 900 eiro vienam nekustamā īpašuma pieslēgumam. Lai saņemtu atbalstu, īpašniekam jāiesniedz Jēkabpils novada pašvaldībā iesniegums, pievienojot dokumentu, kas apliecina pieslēguma būvdarbus un to nodošanu eksploatācijā, kā arī pieslēguma būvdarbu vai būvmateriālu un izpildu mērījuma izmaksu veikšanu apliecinošus dokumentus. Jēkabpils fotogrāfs un triju zvaigžņu ordeņa kavalieris Jānis Lācis 28. jūnijā svin 80 gadu jubileju. Jānis jau daudzus gadus fotografē nozīmīgus notikumus Jēkabpilī un novadā, bet viņš ir darbojies un darbojies arī dažādās citās jomās. Jānis kopā ar domu biedriem ir dibinājis 56. zemessargu bataljonu un joprojām ir aktīvs zemessargs. Viņš vadīja Latvijas Tautas frontes atbalsta grupu Saukā un bija viens no Baltijas ceļa koordinatoriem. Pirms 30 gadiem Jāni Lāci ievēlēja par Jēkabpils rajona padomes deputātu un tūlīt pēc tam par padomes priekšsēdētāju. Jānis bijis arī autosportists, elektriķis, mūrnieks, šoferis, pašdarbnieks un dažādu citu jomu pārstāvis. Šogad Jēkabpils novada galvenā bibliotēka svin 100. Pastāvēšanas gada dienu. Tai par godu bibliotēka izsludināja eseju konkursu, lai izpētītu individa personisko skatījumu uz lasītāja un bibliotēkas savstarpējo mijiedarbību. Par konkursu uzvarētājiem atzīti divi eseju autori – Markus Sokolovs un Māris Jaudzems. Uzvarētāji tiks sumināti Jēkabpils novada galvenās bibliotēkas simtgadē veltītajā pasākumā, kas notiks 3. jūlijā 2015. Kruspils kultūras centrā. Uz jubilejas pasākumu aicināts ik viens interesents. Jēkabpils novada kultūras pārvalde ir izveidojusi fotokonkursu, kurā nepieciešams nofotografēties savā mīļākajā vietā Jēkabpilī, izstiepjot rokas, kā redzams attēlā. Var fotografēties gan individuāli, gan sadodoties rokās ar kādu citu. Attēls jāpublicē savā Facebook profila laika joslā un jāatzīmē Jēkabpils novada kultūras pārvalde un jālieto tēmturis vienā rakstā savīties. Konkursā var piedalīties līdz 4. jūlijam. 6. jūlijā izlozes kārtībā tiks noteikts viens dalībnieks, kurš iegūs pārsteiguma balvu. Jēkabpils sporta centrs ir apkopojis informāciju par atvērtajiem treniņiem, kas gaidāmi Jēkabpils novadā jūlija mēnesī. Jēkabpilī paredzēta vispār attīstošā vingrošana un sportiskas aktivitātes bērniem. Aknīstē, treniņi volejbolā, 3x3 basketbolā un treniņi ģimenēm ar bērniem. Ancenē, ģimeņu un bērnu treniņi, viesītē, vingrošana senioriem un mamanet treniņi, savukārt salā būs treniņi novusā, funkcionālā vingrošana un fiziskā sagatavošana ar orientēšanās prasmju apguvi. Sīkāka treniņu programma ir pieejama portālā Jēkabpils laiks. Jūnijā 2015. Ābeļu kapsētā un 2016. Nagļu kapsētā norisināsies katoļu draudzes kapu svētki. 29. jūnijā visas dienas garumā Jaunjelgavā jau 9. reizi notiks tautas mākslas svētki Sēlija rotā. No Jēkabpils novada svētkus kuplinās 49 amatieru mākslas kolektīvi, kuru kopējais dalībnieku skaits ir 778. Svētku laikā tiks piedāvāti dažādi koncerti, gada tirgus, izrādes un lielkoncerts ar deju kolektīviem. 30. jūnijā 2016. Dzelznavas kapsētā varēs apmeklēt katoļu draudzes kapu svētkus.
No 1. jūlija Jēkabpils novada galvenajā bibliotēkā būs skatāma tematiska izstāde Personības kods Vija Kilbloka. No 1. jūlija Jēkabpils novada galvenajā bibliotēkā būs pieejama tematiska izstāde Domātāja Airisa Merdoka 105. Airisa Merdoka ir ievērojama britu rakstniece, profesionāla domātāja un filozofijas pasniedzēja, kā arī pazīstama kā viena no nozīmīgākajām 20. Gadsimta otrās puses novelistēm. 3. jūlijā 18.30 Zasas muižas parkā norisināsies trešā kārta skriešanas iešanas sacensībām Zasas parka apļi. Reģistrēšanās un numuru izņemšana sacensību dienā no 18.00. Skrējiena noteikumi ir līdzīgi kā pusstundas skrējienā. Pata e-veikals. Kokmateriāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas salīdzinājumi un aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem kokmateriāliem par īpašajām atlaidēm. Nekavējoties!